Ceturtā sezona Bluey ir satricinājusi visu fanu kopienu, un galvenais iemesls tam ir viena konkrēta aina no 3. sezonas fināla, sērijā ar nosaukumu Pārsteigums. Tajā mēs redzam ainu no nākotnes, kur pieaugusi Blueja atgriežas mājās ciemos. Čau, mamu! Kad atskan durvju zvans, vecāks bandīts atver durvis un aiz tām slēpjas mazs kucēns ar bumbiņu šāvēju, tieši tāpat kā Bluey darīja bērnībā. Šis viens mirklis lika visai Bluejas fanu kopienai pilnīgi sajukt prātā. Un šodien mēs izskatīsim visu, ko zinām par Bluejas meitu, kas viņa ir, kas varētu būt viņas tēvs un kāda izskatās viņas nākotne. Sāksim ar to, kas patiesībā ir apstiprināts. Bluejas radītājs Joe Brams parādījās podkastā un tieši runāja par noslēpumaino kucēnu. Viņš teica, ka raugoties atpakaļ, viņam droši vien vajadzēja padarīt kucēnu līdzīgāku mazai Bluejai, lai uzreiz būtu skaidrs, ka tā ir Bluejas meita, jo daži skatītāji bija apjukuši, bet te ir galvenā detaļa. Brāms kucēnu sauca par viņu sieviešu dzimtē, nevis viņu vīriešu dzimtē. Šis viens vārds oficiāli apstiprināja, ka Bluejai ir meita, nevis dēls. Un tas uzreiz izbeidza visas teorijas, ka kucēns varētu būt bingo bērns vai piederēt kādam citam pavisam. Tagad kļūst pat tiešām interesanti. Fani šim kucēnam ir devuši vārdu Indigo, un godīgi sakot, tas lieliski piestāv. Indigo atspoguļo viņas kažoka raksturīgo krāsu, dziļu, zilu un violetu toņu sajaukumu. Tas turpina Healer ģimenes tradīciju dot vārdus, kas atspoguļo izskatu. Bluejs ir zils, bingo ir plankumi kā bingo kartītē. Un tagad Indigo turpina šo pašu loģiku. Kāds fans to skaisti izteica, norādot, ka vārdā ir arī vārds go beigās, kas ir klusa atsauce uz bingo. Viņas pilnais fanu vārds ir Indigo Dandelions, kur Dandelions atsaucas uz viņas ļanganās auss spūkaino izskatu. Tas nav oficiāls vārds, ko apstiprinājusi izrāde, bet fani to ir pieņēmuši tik pilnībā, ka tas sācis dzīvot savu dzīvi. Tagad pievērsīsimies lielākajam jautājumam, kas saistīts ar šo atklājumu. Kas ir Indigo tēvs? Bet pirms mēs pievēršamies kandidātiem, atgriezīsimies pie pašas pārsteiguma sērijas, jo tajā ainā ir detaļas, kuras lielākā daļa cilvēku pilnībā palaida garām. Kad pieaugušais Bluejs apciemo banditu un Chili ģimenes mājā, tajā pašā mājā, kuru viņi gandrīz pārdeva sērijā ar izkārni, bandits atver durvis un neredz nevienu, bet tad viņš izdzird skaņu, ļoti specifisku skaņu, bumbas šāvēja skaņu. Bandits jau ir gājis cauri šim iepriekš. Viņš paskatās lejup, un tur ir mazais kucēns, kas slēpjas aiz durvīm, gatavs un uzlādēts. Gatavs medīt savu vectēvu tieši tāpat, kā Bluejs medīja viņu, kad bija mazs. Ja jūs noliktu abas ainas blakus, jauno Blueju, kas izmanto durvju zvanu, lai ievilinātu banditu slazdā, un tagad šo kucēnu, kas dara tieši to pašu, tās ir praktiski identiskas. Vienīgās atšķirības ir tādas, ka bandits ir vecāks, un tas, kurš ir tērpā, vairs nav Bluejs. Tas bija pilnīgi apzināti. Tagad tēvs. Divi galvenie kandidāti ir Žans Liks un Makenzijs. Un Joe Brams, kā jau minējām, apzināti izveidoja Indigo kā abu līdzvērtīgu sajaukumu, lai visi turpinātu minēt. Bet apskatīsim faktiskos pierādījumus. Sākot ar Žanu Liku, viņš ir franču valodā runājošais labradors, kuru Bluejs satika kempinga sērijā, un viņu atkal redzēšanās kā vecākiem tēliem bija patiesi jauka ar luncinošām astēm. Acīm redzam priecīgi satikties pēc gadiem ilgas šķiršanās, bet te ir problēma. Žans Liks dzīvo Kanādā. Bluejs dzīvo Austrālijā, un mēs zinām no sērijas ar zīmi, ka visa Healer ģimene pat nespēja saņemties pamest savu ielu, kur nu vēl savu valsti. Turklāt, lai gan Žanam Likam un Indigo ir līdzīgi violeti kažoka toņi, citu fizisku līdzību ir ļoti maz. Aste, purns, ausis. Nekas no tā neliecina par Žanu Liku. Tagad parunāsim par Makenziju, un te lietas kļūst patiešām interesantas. Ja paskatās uz Makenziju kā kucēnu kosmosa sērijā un salīdzina viņu ar Indigo, līdzības ir grūti ignorēt. Abiem ir kupls vaigu kažoks. Abiem ir viena auss augšā un otra lejā. Indigo purniņš daudz vairāk līdzinās Makenzija purniņam nekā Blueja, un viņu astes ir pārsteidzoši līdzīgas. Abas ir kuplas, īpaši galā. Bet fiziskie pierādījumi ir tikai daļa no tā, jo seriāls jau ļoti ilgu laiku nemanāmi vedina uz Blueja un Makenzija attiecībām. Sērijā Augļu sikspārnis, kas ir tikai 8. visa seriāla sērija, Makenzijs parādās Bluejas sapnī. Tajā brīdī viņš ir vienīgais, kas nav ģimenes loceklis, kurš tur parādās. Tad sērijā Reīgās laivas Bluejs un Makenzijs vienlaicīgi pasaka tieši to pašu frāzi. Vintons uzreiz pajoko, ka abi apprecēsies. Viņi abi par to sūdzas. Galu galā viņiem ir tikai 6 gadi, bet tad iejaucas Kalipso.
Un, lai gan tehniski viņi skaidro attiecības starp vecāko bērnu kapteini un Miju, tas, ko viņi saka, tikpat labi attiecas arī uz Blueju un Makenziju. Jūtas, kas klusi augušas un vairs nevar tikt apspiestas. Tās sērijas beigās divas mazas laivas dreifē viena otrai pretī un saskaras. Blujā nekas nenotiek nejauši. Tas brīdis šķita kā pravietojums. Un Indigo, kas slēpjas aiz tām durvīm ar bumbiņu šāvēju, varētu būt pierādījums, ka tas piepildījās. Joe Brams nekad nav pilnībā apstiprinājis, ka Makenzijs ir tēvs. Vienmēr pastāv iespēja, ka Indigo tēvs ir kāds, kuru mēs vēl nemaz neesam satikuši. Kāds, kurš ienāks Blueja dzīvē kādā nākotnes sērijā. Bet ņemot vērā visu, fiziskās īpašības, nokareno ausi un gadu klusos notikumus starp Blueju un Makenziju, pierādījumi vairāk nekā jebkad agrāk norāda vienā virzienā. Tagad parunāsim par to, kā Indigo patiesībā izskatās, jo viņas dizains ir viens no rūpīgāk izstrādātajiem visā šovā. Viņa ir kucēns ar dažādiem zilas krāsas kažoku toņiem, tumšāku plankumu uz labās auss, iedeguma krāsas ausu iekšpusi un nedaudz gaišāku purniņu. Taču tas, kas viņas dizainu padara patiešām īpašu, ir tas, cik daudz Healer ģimenes locekļu var saskatīt viņas vaibstos, ja ieskatās pietiekami uzmanīgi. Viņas deguns ir līdzīgs Triksijai, Mafinai un Soksai. Viņas slīpais purniņš ir kopīgs ar Brendiju un Bingo. Viņai ir Brendijas mata pušķi, Redlija plankumi un Boba baltie toņi. Un tās saliektā auss, tas viens sīkums, kas visu laiku parādās tēva diskusijā, ir kopīgs ar straipu. Kad to visu saskaita kopā, Indigo būtībā ir dzīva ģimenes atkal apvienošanās. Katrs Healer dzimtas koka atzars ir atstājis kaut ko viņas izskatā. Bet tēls, kuram viņa visvairāk līdzinās kopumā, ir Anna Krisa. Indigo krāsu gamma savieno viņus pāri paaudzēm, tādā veidā, kas šķiet ļoti apzināts. Un tad papildus tam visam, viņas violetē plankumi un dzeltenās ausu iekšpuses atgādina par pašas Bluejas izskatu. Viņa ir savas mātes meita, bet viņa nes sev līdzi visu ģimeni. Tagad parunāsim par to, kāda Indigo varētu būt kā personība. Un mēs sakām, varētu būt, jo ārpus tās vienas īsās ainas mēs nekad neesam redzējuši, kā viņa miedarbojas ar kādu. Bet tā viena aina mums pasaka vairāk, nekā jūs domājat. Fakts, ka viņa slēpjas aiz durvīm ar bumbiņu šāvēju, izmantojot tieši to pašu triku, ko Blueja izmantoja pret banditu pirms gadiem, liecina, ka Indigo ir mantojusi savas mātes rotaļīgo un palaidnīgo pusi. Viņa vienkārši nestāv tur gaidot, kad viņi iepazīstinās. Viņa medīja savu vectēvu. 6 gadu vecumā Blueja darīja tieši to pašu. Tātad uzreiz varam nojaust, ka Indigo ir enerģiska, radoša un viņai patīk labas spēles, tieši tāpat kā viņas mammai. Bet te sāk kļūt interesanti. Ja Makenzijs patiešām ir viņas tēvs, tad Indigo piemistu arī viņa mierīgais un vieglais raksturs, kas līdzsvarotu Blueja haotisko enerģiju, un tas padarītu viņu par patiešām aizraujošu tēlu. Kāds, kurš spēj plānot un būt pacietīgs kā Makenzijs, bet arī zina tieši, kad īstajā brīdī sarīkot bumbu šāvēju uzbrukumu, kā Bluejas. Tagad šeit ir teorija, par kuru ir vērts padomāt. Brums ir norādījis uz iespēju nākamajās sezonās padarīt varoņus vecākus, sakot, ka būtu kaut kas patiešām jauks ieviest jaunākus varoņus, kamēr Bluejas un Bingo kļūtu vecāki. Un ja tas notiks, lietas varētu kļūt ļoti interesantas. Iedomājieties pusaudzi Blueju, kura orientējas vidusskolā, veido jaunas draudzības un piedzīvo visas sarežģītās emocijas, kas nāk ar pieaugšanu. Viņas radošums attīstītos, draudzības kļūtu dziļākas. Un kaut kur pa ceļam, ja Makenzijs tiešām ir Indigo tēvs, kaut kas starp viņiem mainītos. 2 bērni, kuri vārtīja acis, kad Vintons teica, ka viņi kādreiz apprecēsies, beigās tomēr nonāk kopā. Pusaudzes Bluejas sezonā mēs varētu sākt redzēt, kā tas viss attīstās. Un tas liktu tam mazajam kucēnam aiz durvīm justies kā loģiskam iznākumam tam, uz ko šovs visu šo laiku klusi virzījās.